Re! Viss ēters ir te! 19. Gadsimta beigās būvētajā cietokšņa daļā Redānā 1919. Gadā notika sīvas asiņainas cīņas aizstāvot Liepaino Bermonta karaspēka. Karosts glābšanas biedrības ļaudis nolēmuši, ka būtu vērtīgi izstāstīt tā laika notikums, akcentējot arī cietoksnī karojušo vīru biogrāfiju. Ekspozīcija tiekot iekārtot ar lielu pietātu pret savulaik kara vajadzībām celtajām telpām. Tas, ka mēs viņas, teiksim, tur kaut kā nerestaurējam tās sienas, vai teikt, nu, kad tu ej pa šīm te ejām un saproti, ka tas viss arī reāli noticis, ka tā ir tā nu, riktīgi pievienotā vērtība, kas palīdz uztvert tos notikumus un gribās, lai ir kaut kā, ka tie cilvēki tā kā nu, tā norezinē to visu. Jo uztaisīt šo te, piemēram, visu un ielikt kaut kādā komfortablā muzejā, tas nebūtu tas. Muzeja otra ekspozīcija veltīta karosts vēsturē, chronoloģiski izejot cauri laikam no 19. Gadsimta beigām līdz mūsdienām. Apmeklētāji varēs gan izlasīt interesantus faktus, gan aplūkot vēsturiskas fotogrāfijas un dažādas priekšmetus – traukus, darbarīkus, padomu laiku cigaretes un daudz ko citu, ko karosts glābšanas biedrība atradu sēku drupās, vietējo iedzīvotāju mājsaimniecībās un citviet. Viens no tiem iemesliem, kāpēc mēs to muzeju nolēmām taisīt, ka mums ir ļoti daudz to lietu, kas ir interesants, kas ir katra ar savu stāstu, un mums likās, ka tas būtu interesanti to visu izstāstīt un parādīt arī citiem. Tas, ka viss tas stāsts ir no sākuma līdz galam vienkopus un nu, ar uzskats līdzekļiem, jo man liekas, ka tā tas stāsts līdz šim nekad nekur nav izstāstīts. Jau izskanējis, ka šovasar citā karosta cietoksnī bijušajā Nacionālo bruņoto spēku noliktavā arī tiks atvērts jauns muzejs Latvijas kara muzeja filiāle. Tomēr, kā norāda abos projektos iesaistītē, nekāda konkurence nebūšot, jo katrs cietoksnis stāstīs par citu laika posmu. Katrs no šiem objektiem atklāja kādu daļu no mūsu pilsētas un no mūsu valsts vēstures. Iecerēts, ka abi cietokšņos izvietotie muzeji apmeklētājiem durvis varētu vērt jau pavasarī. Ines Ķester, Jānis Goldbergs, TV Kurzeme.